vārti bija pēc izsaukuma uz izlases pret RFS arī ļoti skaisti. Meistarīgi vārti. Tikmēr maiņā un ļoti īpašs brīdis. Reļās vārds Levāns. Galvu spēlē Bakmaz. Tur ir Pļotkins, pret viņu tur vairāk. Aizsargi grūti, Ems beigās atņem bumbu. Jā, daudz runāja par Varslevānu, bet tagad jāpaskatās, kur viņš tad galgalā spēlē. Tagad viņš velk bumbu uz priekšu, ļoti labi cīnās līdz gala un pārkāp pret viņu noteikumus. Jelgala ļoti labi nospēlē Varslevāns. Vairākus gadus atpakaļ bija, zināms, gleznotais Varslevāns. Rēdziknē, pieņemsim, ir par divi, tā kā Latvijas Lietuvas klubu sacīkstas, draudzības, pārbaudes spēles un vairākas notika iepriekšējā nedēļā. Varslevāns! Varslevāns viens pats piespēlē tālāk Fjodorovs bloķēts! Tie paši, kuri tur priekšā cīnās un kuri terorizēja Jelgavas aizsardzību un ar katru minūtu Abas, Šibas, Rīmājās šie divi uzvārdi. Gribējās pateikt pa vienu pēc otras man. Strots atpakaļ piespēlē, labi, sanāk metēji. Zīt kādu. Atkal kopā ar Oskaru Deāku sastēvu atkal Jelga uzver un atkal nielaiž. Visticamāk, ka nielaidīs. Oskars Deāks ļoti stabils. Un tagad bīstami piespēl sodlaukumā Fjodorovs garām vārtiem. Nu, neielēdīs tomēr